Re! Viss ēters ir te! Drošība paredzēta stiprināt arī izglītojot un apmācot iedzīvotājus valsts aizsardzības dienestā. Jauniešiem, kurus dienas skars, jautājumu ir daudz. Kā tas izpaudīsies dzīvē? Vai mācības varēs savienot ar dienestu? Vai labāk dienēt pēc augstskolas vai pirms? Taču pamazām iepazīstoties ar plānu, sākotnējais satraukums mazinoties. Ar jauniešiem sarunājās Zando Zolbalote. Pirmie, uz kuriem attieksies iesaukums valsts aizsardzības dienestā, ir dzimuši 2004. Gadā un šobrīd mācās 12. Klasē. Tāpēc esam ieradušies Rīgas Teikas vidusskolā noskaidrot pašu jauniešu viedokli. Ņemot vērā šī brīža situāciju, ir jādara, kas ir jādara. Lai arī mērķis ir iet uz zobārstiem, tomēr var kaut kā apvienot, varbūt paņemt vienu gadu brīvu. Iziet šo obligāto sagatavošanu aizsardzības un būt gatavam. Un tad tālāk studēt un skatīties pēc situācijas. Es ļoti pozitīvi par to domāju, tāpēc, ka es redzu, kas notiek ar maniem vienaudžiem, ka daudziem ir doma, ja nu notiek karš, tad braukt prom vai izvairīties kaut kā no dienesta. Un tad es tā padomāju, bet ja visi brauc prom, tad kurš stāvēs, kurš cīnīsies par Latviju? Un tad man ir tāds, ka es drīzāk pat pats brīvprātīgi ietu, pat kā brīvprātīgais, nevis ka iesauktu. Ja teiks, ka vajag pirms universitātes, tad es došos, ja teiks, ka pēc, tad es arī došos. Es īsti neredzu tajā tik liela problēma. No aptaujātajiem 11. Klases skolēniem daļa jaunieši vēl nav izlēmuši, kā labāk dienēt uzreiz pēc skolas vai dienestu atlikt pēc augstskolas. Un tikai viens no aptaujātajiem norāda, ka dienests izjauktu viņa ieceres. Es domāju pārvākties prom no Latvijas, un tas varētu arī ietekmēt, tāpēc cerams, ka neaiztaisīs nekur ciet neko, lai nav tā, ka nevar nekur aizbraukt citur, bet ne Latvijā, es nedomāju plānot nākot Latvijā. No sākuma es biju nedaudz uztraukts, bet ja par to palas nedaudz detalizētāk, man liekas, ka tas ir diezgan liederīgi, jo it īpaši varbūt pirms pāris gadiem tas nebūtu tik aktuāli, bet ņemot vērā, ka tagad ir Var teikt tāda krīzes situācija, es domāju, ka katram būtu liederīgi tas. Manuprāt, tas ir ļoti pozitīvi, jo arī blakus valstīs, kā Igaunijā un Somijā, arī ir šāds pats dienests, un arī Latvijā, man liekas, vajadzētu noteikti. Tu būtu gatavs? Jā, un es jau šobrīd eju jaunsardzē arī. Spriežot pēc kaimiņu valstīm, varbūt tas ir... Noderīgi, ja, lai aizsargātu savu zemi, tā teikt. Nākotnē, ja būs obligāti jāiet, gan jau aiziešu, bet būs interesanti, kā to visu salikt kopā ar augstskolu, pieņemsim, ja iešu tālāk mācīties. Es domāju, ka mums vajadzētu iet, jo tagad viss, kas notiek šobrīd apkārt pasaulē, mēs principā cīnāmies par savu neatkarību. Tā, ja es spēšu apvienot visu un paralēli mācīties, tad baigās problēmas nebūs. Lielākā daļa mūsu aptaujātu atzīst, ka militāras pamatzināšanas būtu noderīgas. Daži aizsardzības dienestu uzskata par iespēju, kā liederīgi pavadīt gadu, ja sākotnēji neizdotos iestāties augstskolā, vēl citi to uztver kā laiku treniņiem. Zando Zolbalodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.